Cilvēkam, kas atzimis no Dieva gara, piedzimis no augšienes, nav jācīnās vairs ar grēku. Un Jēzus teica, patiesi, patiesi, es tev saku, ja cilvēks nepiedzimis no augšienes, neredzē tam Dieva valstības. Jāņa 3.3. Jaunā tulkojumā ir rakstīts, ja cilvēks nepiedzimis no jauna, tad neredzēt viņam debesu valstību. Citiem vārdiem, ja cilvēks nav piedzimis no jauna, tad viņš pēc nāves nonāk tajā vietā, kur Dieva nav. Taču, ja viņš ir piedzimis no jauna, Jēzus vārdā, tad viņš pēc nāves nonāk tajā vietā, ko sauc par paradīzi, jeb debesīm. Ir svarīgi, vai tu esi atzimis no Dieva gara, piedzimis no augšienes. Jēzus saka man un tev, nebrīnīs, ka es esmu tev sacījis, tev jāpiedzimis no augšienes, Jāņa 3.7. Jēzus mums saka, mums vajag piedzimt no jauna. Piedzimšana no jauna, no augšienes ir garīga piedzimšana. Jūs piedzimstat no Dieva gara. Svētais gars tika sūtīts šeit uz zemes, lai īstenotu šo piedzimšanu no augšienes. Kad jūs atzīstat Jēzus par savu dzīves kungu, svētais gars iemiesojas jūsos un pārrada jūsu garu. Rada jūsu garu no jauna. 2. Korintiešiem 5.17 ir teikts, tādēļ, ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums, kas bijis ir pagājis, redzi, viss ir tapis jauns. Kad jūs pieņemat Jēzus par savu dzīves kungu un atdodat viņa rīcībā savu dzīvi, jūs kļūstat par jaunu radījumu. Viss vecais ir pagājis un tapis jauns. Priekš Dieva šajā brīdī jūs kļūstat pilnīgi jauns cilvēks. Daudz cilvēki noskaita grēku nožāles lūkšanu un tikai domā, ka ir atzimuši no Dieva gara un viņos mājos svētais gars. Bet diemžēl nevienmēr tas tā ir. Daudz tikai domā, ka viņi ir kļuvuši par Dieva bērniem un viņus vada Dieva gars, bet dzīve rāda pretējo. Mēs zinām, ka visi tie cilvēki, ko patiesi vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Kā cilvēks var pateikt, vai viņš ir atzimis no Dieva gara, piedzimis no augšienes? Nu kā? Ja tev ir vēlme grēkot, tad tu neesi atzimis no Dieva gara, piedzimis no augšienes. Es teikšu no atšķirībā no cilvēka, kas nav piedzimis no augšienes, cilvēks, kas ir atzimis no Dieva gara, piedzimis no augšienes, ir brīvs no grēka varas. Viņš runā citādi. Viņš grib cilvēkiem stāstīt par Jēzu, liecināt, kalpot Dievam, cilvēkiem kalpot. Un no viņa Dievs ir noņēmis visus likumus, noteikumus, jo tie ir ierakstīti viņa sirdī. Tāda ir viņa būtība. Katrs grēks viņam ir pretīgs. Viņam atšķirībā no cilvēka, kas nav atzimis no Dieva gara, piedzimis no augšanas, nav vairs jācīnās ar grēku. Viņu vada un viņa skolotājs un aizstāvs un padomdevējs ir svētais gars. No Dieva gara atzimis cilvēks, piedzimis no augšanas, nekad nevar vairs pazaudēt savu glābšanu un nevar atkrist no Dieva. Jēzus mums saka, mana savas dzird manu balsi un es tās pazīstu. Un viņas man seko, un es tām dodu mūžīgu dzīvību, un viņas ne mūžam neies bojā, un neviens tās neizraus no manas rokas. Mans tēvs, kas man tās ir devis, ir lielāks par visiem, un neviens nekad neko nevar izraut no mana tēva rokas. Jāņa evaņģēlijas 10.27.29. Pāvils saka mums, tad un tiem, kas ir Jēzu Kristu, vairs nav nekādas pazudināšanas. Romiešiem 8.1. Atzimšana, piedzimšana un augšanas ir Dieva darbs, kurā cilvēkam, kas tic, tiek piešķirta mūžīga dzīvība. Tev ir izvēle dzīvot pēc burta vai dzīvot pēc gara. Es esmu izvēlējies dzīvot pēc gara. Jēzus tiem, kas ir atzimuši no Dieva gara, piedzimuši no augšienes, tiem viņš noņēma likumus, noteikumus un tos ierakstīja sirdī. Uzrakstīja tos uz sirds plākstēm. Viņš izlēja savas asins par katru no mums, lai mēs grēkam miruši vairs nedzīvotu tā kā agrāk. Lai mums nebūtu vēlēšanās grēkot, viņš samaksāja par mums katru pilnu cenu, lai mēs nespļautu viņam sejā, bet būtu paklausīgi svētajam garam, kas tagad mājo mūsos. To es tev gribēju arī šodien pateikt, lai Dievs tevi bagātīgi svētītu.